tas izmaiņas, kas uz doto brīdi tiek plānotas, kad samazinās tieši darba nodokļi, kas attiecās uz cilvēkiem? Jā, tātad tie kā parasti nekā personīgi atkal meloja, ja pat ir aidījums par kādu melu, kā tur. Paši melo uz velna paraušanu. Tātad. Pēc stāvokļu uz vakardienu. Es esmu Lielo pilsētu asociācijas prezidents, un mūsu asociācija pārstāv pašvaldības, kurā dzīvo vairāk kā puse Latvijas iedzīvotāju. Lielo pilsētu asociācija nav saņēmusi no Finansu ministrijas nevienu rakstu galu pār nodokļu politikas izmaiņām un to tautsaimniecisko ietekmi. Mēs varam runāt un analizēt tikai tad, kad ir oficiāls dokuments vai dokumenta projekts. Bet tā nav prezentācija. Tāda. Nē. Tas ir dokuments, kur analizēt esošā situācija, stiprās puses, vājās puses, piedāvājums, stiprās, vājās, tautsainītiskie rezultāti pa gadiem, teritoriāli, strādotiski, pa nozerēm, pa citiem analīzes daudz šādām pusēm. Tāda no Finansu ministrijas Lielo pilsētu asociācijai nav. Darba devēja konfederācijas nav. Darba devēja konfederācija aicināja tikties Lielo pilsētu asociāciju. Man nebija laika, bija izpildu direktors Valainikungs. Mēs lūdzām, lai mums izsūta, lai mēs varam sagatavoties. Viņi pateica, ka viņiem nav. Viņiem dokumenta nav. Ko spriest, tas ir viņu priešlikumi pa nodokļu izmaiņām un to tautsaimniecības ietekmi. Tāda nav. Rūpniecības tirdzniecības kamerai nav. Vienīgie, kas iesniedza, un tas bija vakar, bija Latvijas Banka. Es to esmu saņēmis, bet, jūs saprotat, man vakar nebija laika viņu izlasīt, tā kā vēl tas dokuments nav apstrādāts. Partija Latvija un Ventspilī, kā sadarbības partneris ZZS, mēs arī neesam saņēmuši dokumentu, nezinu, nodokļu reformu un tādas tautsaimniecības rezultāti, gaidāmi rezultāti, neesam saņēmuši neko. No darba devēja konfederācijas teica, nu atsūtiet, kāds tad viņiem ir tur. Nav nekas saņemts, rūpniecības tirdzniecības kameras nekas nav saņemts. Un līdz vakardienai mēs kā partija neesam saņēmuši Latvijas Bankas priekšlikumu. Mēs kā Lielo pilsētu asociācijas pārstāvis es esmu saņēmis, bet kā partijas vadītājs es neesmu saņēmis. Tā kā šobrīd nav par ko runāt, jo jūs nedrīkstat runāt, izraut no konteksta vienu kaut kādu jautājumu. Palielināt neapliekamo minimumu. Nu un tālāk, palielināju. Nu tālāk. Es tik zinu neoficiālu informāciju, ka man teica, bet nu, pietiekam drošiem avotiem, kad pašvaldību budžetos ienāks par 184 miljoniem eiro mazāk nekā līdz šim, kas vienai lielai daļai pašvaldību faktiski iet runa par to bankrotu. Jo nevaram vērtēt vidējo tautu pašvaldību, ja? Jo ja mēs pie Rīgas pieliekam Zilupi, tad tur tā, nu, viss it kā nekas pat ūdens nevien, pareizi? Bet viņa nav, pie Zilupi nav pie Rīgas. Zilupi pa sevi, pareizi? Un Rīga pa sevi, pareizi? Nu, tāpat kā, nezinu, Kuldīgas vai Tausu. Nu tā kā, un visas pārējās spekulācijas, tur Lembergs neatbalsta vai ko. Vienīgais, ko es lūdzu, vairāk es neko nelūdzu. Iedodiet rakstisku dokumentu. Un mana pieeja tāda. Ko pa priekšu raksta? Diplomdarbs, tas ir prezentācija. Vai diplomdarbs, tas ir diplomdarbs. Kādreiz pa priekšu rakstīja diplomdarbu un tad rakstīja kaut kādu aizstāvēšanas runu. Pareizi? Bakalaura darbu.
raksta pa priekšu bakalauru darbu un tad prezentācija vai otrādi. Bakalauru darbu neraksta, iedot tikai prezentāciju. Tā var? Tā tagad aizstāv? Es nezinu, tu jauna. Vai kā tu aizstāvēji? Tev bija... Pirms bakalauru darbs, tad prezentācija. Valstī mūsu otrādi. Vispār bakalauru darbu pat neraksta. Pirms skolātāja algu reforma, tā līdz šam baltai dienai nekāds dokuments nav uzrakstīts. Maģistra darbu, pa priekšu raksta maģistra darbu un pēc tam prezentāciju. Valstī ir otrādi. Doktora darbu, pa priekšu raksta darbu, jeb to neraksta un prezentāciju. Noprezentē tur 50 slaidi un paldies doktors. Tā? Ko? Jūs smējaties. Mūsu valstī ir tā. Es saku, man tas viss neinteresē. Dodiet man pilnasenīgu darbu. Tad iedosim ekspertiem, izanalizēsim, tad mēs izpaudīsim savu viedokli. Labi, slikti, pareizi, nepareizi un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā šobrīd nav par ko runāt. Ja man kāds jautās, vai vajag palielināt pensiju neapliekumo minimumu, es atbildēšu, pensijas vispār nevajag aplikt ar nodokļu. Kas pret? Paceļiet roku. Ko? Nu, kurš? Nav neviena. Kas par to, lai darba algu nevajag aplikt ar nodokļiem? Kurš pret? Nav iespējams. Kāpēc nav iespējams? Nolemsim, būs iespējams. Pārtiku neaplikt ar PVN. Kurš pret? Kurš? Valsts kontrolēs. Nu tādu. Pagad. Kas ir interesanti? Ar ko notiek sarunas? Valdībā. Ir trīspusējā sadarbības padome. Pareizi? Ko? Darba devēja konfederācija, arodbiedrības un valdība. Tā? Tā. Labi. Darba devēja konfederācija. Cik pārstāv no darba devējiem visiem Latvijas? Visus? Nu cik? Trīs procenti. Ap pārējie 97 tiek kaut kā neatiec. Tā, arodbiedrības, tā, federācija. Cik pārstāv no darba ņēmējiem, no nodarbinātajiem? Cik procents? Visus? Ne visus. A, kāpēc tikai ar viņiem runāt, ja ne visus? Kurus viņi pārstāv? Cik procents? 11%. Tad katru desmito. A tie aplikušie 90%. Tie kā? Tie nav darba ņēmēji? A kas tos pārstāv? Un tad saruna ir tikai darba devējs un darba ņēmējs. Kas tā par pieeju valstī? Kā to sauc? Uzņēmums, jo komersants, nu, biznesa struktūra, viņi ir darba devējs un tie visi pārie darba ņēmēji, viss stāsts ir beidzies, pareizi? Vai tā valsts ir uzņēmums? A kā ar pašvaldībām tās tā kā, nu, uz tām tā valsts tā kā neatiec, ja? Pareizi, ja? A kur tad tie 2 miljoni dzīvo, visi dzīvo kur? Pie darba devējiem? Ko? Viņi kā teritoriāli nekur nedzīvo, paši nedzīvo. Laikam dzīvo. A kāpēc pašvaldības šajā procesā nekādā veidā nav iesaistīts? Tieši pašvaldībās dzīvo tie 2 miljoni iedzīvotāji. Pie tam nevis vienā, bet 119. Un katra pašvaldība ir autonoma, jo veids autonomas funkcijas. Bez pašvaldībām darba devējiem vēl kaut kāda interesu grupa ir, Ko? Nav? Sievietes ir interešu grupa. Vai nav? Bet viņam nav tādu pārstāvēku, solidāru pārstāvēku kompetēriju. Pārstāv. Kā nav solidāru pārstāvēku? Reku, mums ir mazulim draudzīga pilsēta, un mums ir māmiņu organizācija, jauno māmiņu organizācija, ar kuru mēs komunicējam. Viņi mums sniedz padomus un ieteikumus. Zināt, cik ir nevalstiskā sektorā? 10 000, ja man atmiņa nevien. 10 000. No 10 000 runā ar diviem.
Kas tas tāds? Valsts ir daudz sarežģītāk nekā viena komerces struktūra. Un tur ir tā lielā kļūda. Jo darba devējiem, kas interesē? Nu, biznesam. Kas interesē? Samazināt nodokļus. Tad viņus interesē peļņa. Pareizi? Tā. Lai būtu lielāka peļņa, izdevumi vajag palielināt vai samazināt? Samazināt. Tie izdevumiem nodokļi ir vai nav? Ir. Tad ko viņi prasais? Samazināt nodokļus. Pareizi? Tā. Vienalga kādus, bet pirmais kas? Darba spēks, protams. Viss vienkārši. Tā. Uz pašvaldību rēķina. Kuri tur nav klāti? Nu, pareizi, jā. Tā? Nu, viss kārtībā, jā? Tā. Peļņas nodokli ar nulles likmi. Pareizi? Loģiski, nulles. Šaubu nav. Nu, tu solderi tāds nodokli, ko darīt? Atcelt, kāpēc? Tu viss, ka lielie menedžeri maksā papildus nodokli. Sapsi, tas arī maksā. Ja kas. Nu, a lielie menedžeri, darba devējs, kas pārstāv? Darbie menedžeri. Nu, loģiski. Tad to nodokli vajag nokancelēt. Nu. Nu, viss tās. Darba ņēmējiem, kas interesē? Lielākas algas, pareizi? Ja nav jāmaksā iedzīvot, ienāk nodokļus, alga būs iespējams lielāka. A iespējams to starpību iebāzīs kas? Kā būtu tā? Uzņēmējs. Un drīzāk kā būs? Uzņēmējs. Nu, logiči. Ja? Viņam kas būs lielāka? Peļņa. Nu, viss kārtībā. Un tas nākošā preses konferencē, man te, es vienkārši te klausos, ko runā, es tikai parādīšu. Šajā grafikā zilais un šis te, nu, cauksim par oranžais, ir darba spēka nodokļi. Kāds nodoklis ir zilais? Nē. Sociālais. Un tas oranžais iedzīvotā ienākuma. Izrādās jau šobrīd, ja jums alga ir minimālā un ģimenei ir divi apgādājumie, tad iedzīvot ienākuma likme ir kāda? Faktiskā. Nulle. Nulle! Un ja jums ir 430 eiro un divi apgādājumie, kāda likme ir? Nulle! Vajag samazināt to nodokli? Zem nulles. Var darīt. Var darīt. Uz papīra var. Dzīvē nesanāk. Nu, tāds tas stāsts. Nu, labi. Es klausos un brīnos. Nu, labi. Bet pagaidām es neko neesmu izlasījis pat Valsts bankas šo te viedokli.